Tā, nu, ok. Nu, tad stādīšos vēlreiz priekšā. Man sauc Sarma. Tiem, kas visi mani zina, tie zina, kas ir pirmo reizi. Tad, nu, mēģināšu šodien jums parādīt, kā piemērus, kā darbojas ajam Ubuntu dāvinājumu platforma, ja, un ko var cilvēks iegūt, ja pievienojās mūsu tātad kustībai. Sāksim ar tādu nelielu atrunu, kad jums ir jāsaprot viena lieta, ka šī prezentācija ir paredzēta tikai informācijai, un to nevajadzētu uzskatīt par finanšu konsultāciju. Ne prezentācija vadītāji, ne arī es, ne ajam Ubuntu dalībnieki nav reģistrēti ne finanšu, ne nodokļu konsultanti. Tālāk sniegtā informācija šodien prezentācijā būs tikai, lai jums rādītu piemērus, kā darbojās Ubuntu, un ko dalībnieks var sasniegt pievienojoties kustībai. Tātad mūsu ajam Ubuntu misija vai mūsu pašu pamatu ideja ir es esmu, ja mēs esam, un ja mēs esam, tad esmu es. Ajam Ubuntu ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Šodien jūs uzzināsiet par noslēpumu, kas jau ir mainījis miljoniem cilvēku dzīves visā pasaulē. Palīdzēt mēs varam ļoti dažādi. Mēs varam viens otram tātad palīdzēt novākt ražu vai izremontēt māju. Mēs varam, pateicoties šādai kustībai, arī palīdzēt saviem bērniem iegūt labu izglītību. Vai arī daudz no jums beidzot varēs iegādāties savu sapņu māju vai dzīvokli, izmantojot mūsu dāvināšanas platformu. Un, protams, arī atbrīvoties no kredītiem, ja tādi jau ir paņemti, lai iegādātos īpašumu vai kādu citu jūsu sapni piepildītu, jo kredīti parasti kontrolē mūsu dzīvi. Tātad par pašu, tā man ļoti grūti, jo man tas teiš kaut kas virsū. Finanšu dāvans ir maģiska un patīkama darbība. Tā jau ir pielietota gadsimtiem ilgi visā pasaulē un sagādā mūsu dzīvē ļoti daudz patīkamus mirkļus. Tas palīdz izkrāsot mūsu dzīvi daudz spilgtākās krāsās, un šī kustība ir absolūti 100% legāla, jo saņemt dāvanas un dot dāvanas ir atļauts visās valstīs ar likumdošanu. Kā mēs pasniedzam dāvanu, vai tā ir lieta, vai mašīna, vai tā ir nauda konvertā, vai pārskaitījums, tas ir pilnīgi atkarīgs tikai un vienīgi no mums pašiem, kā mēs izvēlamies dot šo dāvanu. Vai esat dzirdējuši par dāvināšanas ekonomiku? Jau gadsimtiem ilgi cilvēki izmanto dažādu veidu palīdzības kases, kuras tiek nosauktas dažādi atkarībā no nacionālajām kopienām un etniskajām atšķirībām. Bet mērķis šīm kasēm visām ir viens, tātad palīdzēt kādam no kustības dalībniekiem un tā pakāpeniski palīdzēt visiem, kuri tātad ir šī kustībā piedalās. Pats algoritms šādā veidā darbojās jau no 2009. gada, bet šī gada janvārī tātad tika izveidota interaktīva vietne, kas pārvalda dāvanu dēļ kustību dāvinātāju kopienā. Šī te vietne ļauj būt algoritmam ļoti caurspīdīgam, jo jebkurā momentā ienākot tātad šinī saitā jūsu kabinetā jūs varat sekot līdzi, kā jūs virzaties, kādos dāvināšanas līmeņos jūs atrodaties. Jūs varat komunicēt viens ar otru un arī sazināties tātad ar supportu, ja nu ir kādi jautājumi. Šeit noteikti nav uzņēmuma un nav iestādes, nav brokeru vai tirgotāju. Dāvanas sadala notiek starp visiem dalībniekiem, izmantojot matemātisko algoritmu tātad platformā. Un šis algoritms ir unikāls ar to, ka jūs noteikti saņemsiet visas savas dāvanas visos līmeņos, kas ir ietverti mūsu algoritmā.
Tātad, ajam Ubuntu ir kustība dāvanu aktivitātēm, kas palīdz radīt pārpilnību. Pievienoties šai kustībai mēs varam tikai ar personīgu ielūgumu, jo viņš darbojās kā slēgtais klubs. Tātad, vai nu kāds jūsu draugs var jūs uzaicināt vai paziņa, varbūt kāds cilvēks var jūs uzrunāt internetā, un tikai tad, kad jūs būsiet dzirdējuši informāciju par mūsu kustību, par mūsu platformu, un jūs arī teiksiet, ka jūs gribat saņemt šādas te dāvanas, tikai tad mēs izveidosim jums speciālu linku, caur kuru jūs varēsiet noreģistrēties un sākt darboties kopā ar mums, kas jau ir šinī kustībā. Kas tad jums ir nepieciešams, lai vispār darbotos šeit? Nu tā tad pirmām kārtām dators un telefons, nu būtu labi, ja būtu abi, tas atvieglotu jūsu komunikāciju un, protams, interneta pieslēgums. Obligāts ir jūsu profils Telegramā, jo tādā veidā ir ļoti viegli komunicēt vienam ar otru, gan tiem, kas ir dāvanu devēji, gan arī tiem, ar tiem, kas ir dāvanu saņēmēji. Un arī, protams, vai mazums, ja ir uz jūsu dāvanu dēļa kaut kādas aizķeršanās, jūs varat ļoti ērti šādā veidā sazināties ar suportu, kurš ļoti ātri jums arī atrisinās šīs problēmas. Tā kā Ubuntu ir globāla kustība, iesakam laikus padomāt par dažādām tiešsaistes maksājuma sistēmām. Tā jums būs daudz ērtāk nosūtīt dāvanas uz jebkuru valsti, ja? Jo jūs nekad nezināt, kurā pasaules malā atradīsies cilvēks, kuram jums būs jānosūta dāvana. Nu, viena no vecākajām šādām maksāšanas sistēmām ir PayPal's. Nu, viņam ir tāda nians, ka viņiem nav pašiem savas kartas piesaistītās, bet savukārt ir ļoti ērti piesaistīt savu bankas kontu, un jūs varat izvadīt naudu uz savu bankas kontu, vai arī jūs varat piesaistīt kādus citus maksājumu sistēmas, kuras, protams, PayPal atzīst. Ja? Nu, divas no tādām ir tātad Vaize un Revolūts, kurām ir jau pašām savas kartes, ar kurām jūs varat norēķināties. Ja? Un tas ir ļoti vienkārši atverams, tam ir vajadzīgs tikai jūsu e-pasts un telefona numurs, un jūs varat pasūtīt paši savu karti. Tā kā mēs strādājam globāli, un daudzās valstīs cilvēki ir ļoti, dotā momentā daudz labāk norēķinās tātad šajās te interneta valūtās, ja, tad arī vajadzētu padomāt par tātad digitālajiem valūtas maksājumiem, un viena no stabilākajām biržām ir Binance, kurā arī jūs varat izveidot savu maksājumu sistēmu un pasūtīt vīzu karti. Nu, šogad ceļojot pa Eiropu, es pati pārbaudīju, kad lietojot šīs kartas, jebkurā valstī tiešām nav nekādu problēmu. Jūs varat izņemt skaidru naudu, jebkurā veikalā, kur pieņem vīza karti, jūs varat norēķināties. Tā kā tas ir ļoti atvieglojoši, un arī nosūtot dāvanu vai saņemot dāvanu, tas notiek dažu sekunžu laikā, momentāli praktiski. Nu, lūk, kāda tad ir noteikuma, lai jūs vispār šādas dāvanas varētu saņemt? Nu, es domāju, ka jebkurā vietā vai mēs esam darbā, tas ir pilnīgi neatkarīgi, vai no rīta līst lietus vai sniegs, jums ir jāiet uz darbu un jūs nedrīkstat nokavēt, lai jūs saņemtu savu algu. Ja jums ir pašiem savs biznes, tad arī jums ir jāsako viņam līdzi un visu laiku jādomā, kā pilnveidot savu biznesu, lai jūs saņemtu no savu biznesa peļņu. Tad arī mūsu algoritmā ir noteikumi divi ļoti, ļoti vienkārši. Pirmais tad, kad jūs esat izlēmis, ka jūs arī gribat saņemt šīs dāvanas un noreģistrējies, tad jums ir jāizvēlās veids, kādā jūs varat sākt tātad nosūtīt dāvanu un saņemt dāvanas. Un nākošais ir uzaicināt divus draugus, jo šis ir matemātiskas algoritms, un algoritms, lai tātad darbotos, viņam ir jāpievienojās jauniem dalībniekiem. Pretējā gadījumā tas varētu arī ļoti lēnām darboties, ja? Tā kā viss ir atkarīgs no mums pašiem.
Darboties šeit ir ļoti vienkārši tādēļ, ka, lai arī mēs neesam ne MLM kompānija, ne mēs esam biznesa kompānija, bet pamatā mēs strādājam sadarbībā viens ar otru, palīdzot viens otram. Un ja jums būs vajadzīga kāda palīdzība, tad jums noteikti tiks dota palīdzīga roka, jā, no augšāk stāvošajiem, kuri jau varbūt ir ilgāk šinī mūsu tātad sabiedrībā un kuri varēs jums palīdzēt. Pie jebkuriem jautājumiem. Ja jūsu draugiem pieņemsim, ko jūs uzaicinat, jāpastāsti ir vairāk par algoritmu, tad jūs droši varat vai nu jautāt cilvēkam, kas jūs ir uzaicinājis, vai nu jautāt kādam citam, kurš var labāk jums izskaidrot, un jums ir garantēts zvans pa brīvu, un viss tiks jums palīdzēts un izstāstīts. Nu, vēl mums ir tāda iespēja, ka jūs varat šeit ļoti labi sevi pilnveidot, jo mums ir dažādas arī apmācības, ja jūs arī tikko sākat darboties internetā, tad šeit jūs varēsiet noteikti uzzināt, kā labāk ir komunicēt ar cilvēkiem, kādā veidā atvērt šīs maksājuma sistēmas, kā strādāt ar jaunajām tehnoloģijām. Nu, un ja nu jūs jau esat kādas MLM kompānijas dalībnieks, tad jūs zinat, ka visās kompānijās, kas ir saistītas ar biznesu, ar mārketingu, viennozīmīgi mums ir jākomunicē ar cilvēkiem, tad es jums ieteiktu, ka šī platforma ir tiešām nu, tāda, kur jūs varat trenēt paši sevi, mācīties daudz un sajust to sajūtu, kā tas ir, kad jūs jau varat sākt komunicēt arī ar cilvēkiem internetā. Tā kā mēs dzīvojam laikmetā, kad viss ļoti strauji attīstās, arī mēs esam izskatījuši dažādus veidus, kā mēs varētu strādāt ar jaunajām tehnoloģijām un piedāvājam saviem dalībniekiem apgūt strādāt ar intelektuālo asistentu. Nu, tas būtībā ir automatizēta sistēma, ar kuru mēs varam tātad komunicēt ar cilvēkiem internetā. Mums nav jāspamo, mēs to daram ļoti zolīdā veidā, tātad cilvēks var ienākt pie jums konkrētā saitā, apskatīties, ko jūs piedāvājat, un tad, kad nu, viņš ir izteicis vēlmi, ka viņam tas interesē, tie tajā momentā pieslēdzās cilvēciskais faktors, jūs ar viņu komunicējat un runājat, izstāstat tālāk, ko viņš varbūt nav sapratis, un uzzinat, kā jūs viņam varat palīdzēt. Nu tā, esam tikuši līdz mūsu algoritmam. Mūsu algoritmā ir tātad pieci līmeņi. Ja mēs skatāmies, tad sākās algoritms no bronzas, nākošais ir sudrabs, tad ir zelts, platīns un dimants. Katrā šī līmenī ir atšķirīgs dāvanu apjoms, ja, cik lielu dāvanu jūs dāvinat šī līmenī. Nu, tātad, ja mēs runājam par pirmo līmeni bronzu, tātad dāvanas lielums sastāda 100 USDT. Daudzi prasa, kāpēc, kas tas par USDT. Mēs vienkārši esam pārgājuši tātad uz digitālā dolāra tātad šiem te paketēm, ja, jo dotā momentā USDT pirmkārt ir privāti īpašums, un tā kā mēs arī daudz tagad komunicējam ar cilvēkiem, kas izmanto šīs te interneta valūtas, ja, tad tādā veidā ir daudz vieglāk mums strādāt un sūtīt dāvanas vienam otram. Ja pieņemsim, ir tāda situācija, kad cilvēks man saka, ka jā, man tas viss ļoti patīk, bet man ir diskomforts, es nevaru ar 100 dolāriem uzsākt, vai man varbūt nav tādas naudas. Ja? Tad par to arī ir padomāts, mums ir tā saucamais uzkrājošais līmenis, kūpers vai varš, kurā jūs varat izvēlēties, kura tad no šīm dāvanu apjomiem jums ir pieņemama, vai tie ir 12,50 vai 25. Tādā veidā jūs varat sakrāt šos 100 USDT un ieiet jau bronzas līmenī, no kura savukārt jūs iznākat ārā jau ar reālām dāvanām no bronzas līmeņa. Nu, tad iesim tālāk pa soļiem, kā tad izskatās mūsu tie dāvanu galdi. Pirmais tātad sāksim ar pašu mazāko, ja jūs esat izvēlējies, ka jūs gribat uzkrāt, pirmais līmenis ir tātad 12,50.
Redzat, visos galdos ir 15 vietas, un tā ir pilnīgi visos līmeņos vienādi. Un jūs varat sekot līdzi šiem te dzeltenajiem aplīšiem un skatīties, kā jūs pārvietojaties uz galda pa līmeņiem no dāvinātāja līdz dāvanu saņēmējiem līdz leģendai. Nu, tātad, ja jūs esat ienācis pirmo reizi mūsu kopienā, jūs izvēlaties, ar ko jūs sākat, ja? Ja jūs esat izvēlējies 12.50, jūs nonākat dāvinātāja vietā, tajā vietā, kas ir tukša tanī momentā, kad jūs pievienojaties. Tad, kad šīs dāvinātāja vietas ir aizpildījušās un leģenda ir saņēmusi dāvanas, jūs pavirzaties vienu tātad līmeni uz augšu. Ja? Un tā četras reizes, kamēr ceturtajā reizē jūs saņemat 8 dāvanas, jūs esat sakrājis savus 100 USDT un droši varat iet bronzā un saņemt savus pirmās dāvanas 800 USDT. Ja mēs skatāmies uz nākošo uzkrājuma līmeni, tad tas ir vienīgais galds, kas mazliet atšķirās, un tā viņš mums arī saucās turbo, kūpers, jeb turbo tātad uzkrāšanas galds, jo redzat, šeit ir tikai 4 dāvinātāji, nevis 8. Un jums ir tikai viens solis, lai jūs nokļūtu tātad leģendā dāvanu saņēmējā. Līdz ar to jūs ļoti ātri varat sakrāt savu 100 USDT, lai dotos uz bronzu, Un tāpat tās kā iepriekšējā piemērā ar 800 USDT pamestu šo bronzu un ietu uz nākošo līmeni. Nu, lūk, esam tagad pie paša galvenā. Man tā vienmēr gribas teikt, ka šīs ir tas pats galvenais galds, bronzas līmenis, pirmais līmenis mūsu algoritmā un arī tas saucamais kvalifikācijas dēlis. Kādēļ kvalifikācijas? Jo, ja atceraties, es jums rādīju, ka mums ir 2 noteikumi. Tātad, tad, kad jūs izvēlējāties šo te līmeni, ar kuru jūs sāksiet darboties, jūs esat sakrājuši un izdarījuši pirmo dāvanu. Tad šeit ir otrs solis, kas jums ir jāizdara, jums ir jābūt 2 sekotājiem, tad, kad jūs esat bronzas līmenī. Tātad, kamēr jūs virzaties pa šiem te līmenīšiem, jums ir jābūt 2 sekotājiem, jo ja jūs bronzā ieiesiet bez 2 sekotājiem, jūs nesaņemsiet 800 USDT, bet jūs saņemsiet atpakaļ savu 100. Tādēļ es vienmēr saku, ka šī algoritmā jūs nekad nevarēsiet pazaudēt, ja tā kā daudz saka, ka mani apmānīs, es tikai ieguldīšu naudu, es nesaņemšu, tad pirmkārt jūs uzdāvinat no sirds, tā pirmkārt ir dāvana, otrkārt algoritms ir izveidots tā, kad ja arī pēc uzkrājošā galda Jūs sakat, ka man nav sekotā un es negribu tālāk darboties. Vienalga jūs būsiet sakrājuši savus 100 USDT un jūs nebūsiet zaudējuši pilnīgi nevienu centu. Savukārt nākošajos līmeņos, ja nu vai mazums kaut kas notiek, jūs nekad nepazaudēsiet to dāvanu summu, ko jūs esat aizskaitījuši tātad dāvanu saņēmējiem. Jūs vienmēr to saņemsiet atpakaļ, lai jūs varētu atgriezties šinī līmenī. Jā. Tad iesim tālāk, kas mums tur runā, tā iesim tālāk, nākošie mums ir 2 līmeņi, tātad sudrabs un zelts, nu redzat, sudrabā jau mēs redzam, ka dāvans apjoms ir 400 USDT, un cilvēki bieži saka tā, ak, mans dievs, nu man atkal vajag 400, nē, mīļie, jums nevajag atkal 400, jo jūs jau esat pametuši bronzu un saņēmuši dāvanās 800 USDT, tad šeit ir, es varētu teikt, tāds kā sējas un pļaujas laiks, ja, un uz tādu principu arī darbojās šis algoritms, kad, nu, iedomājieties, ja jūs iestādat pavasarī kartupēs un rudenī norokat, ko jūs darat, jūs atstājat kaut kādu daļu sēklai, lai jūs varētu atkal izaudzēt jaunu ražu. Tieši tāpat darbojās algoritms. Jūs esat pabeidzis vienu līmeni, Jūs ieiet augstākajā līmenī un padalaties ar tām dāvanām, ko jūs jau esat saņēmuši, bet tās jau jūs vairs neizņemat no savas kabatas. No savas kabatas jūs esat izņēmuši vienu reizi to summu, par kuru jūs izlēmāt pievienoties algoritmam. Nu, lūk, ja mēs tagad esam iegājuši arī silverā, mēs varam droši atgriezties atpakaļ bronzā un bronzas līmenī atkārtoti saņemt atkal un atkal šīs dāvanas. Savukārt, no
sudraba. Mēs atsājot sudraba saņemam dāvanās 3200. Nu, redzat, tāda jau tīri jūtama alga vienam otram, vai ne? Un dāvanās saņemt šādu summu, es domāju, ka jebkuram būtu ļoti patīkami. Nu, ja mēs esam sudraba pabeiguši, tad ejot uz zeltu, ieejot zeltā, mums ir jāizsūt dāvanā 1600. Atkal tieši tāpat tās ieejam tātad dāvinātāja pozīcijā, sazinamies ar leģendu, uzzinām, kā viņam ir ērtāk saņemt no jums dāvanu un nosūtam tātad šo te summu, kas ir paredzēta šī līmenī. Savukārt, kad mēs atstājam šo līmeni, mēs jau saņemam dāvanās 12800. Nu, ir pienākuši pēdējie divi līmeņi, tātad tas ir platīns un dimants. Nu, te mēs redzam, ka platīnā mums ir jāpadalās no iepriekšējā līmeņa ar 5000. Un iznākot ārā no šī līmeņa, nu, rēķins ir ļoti īss, ja ir 8 dāvinātāji, tātad 8 reiz 5000, mēs jau saņemam dāvanās 40000. Nu, un tad ir jāpadalās vēl vienu reizi pēdējo, jo augstākais līmenis mums ir dimants, un dimantā dāvanas apjoms sastāda 20000 USDT. Savukārt, tad, kad jūs ejat ārā no šī līmeņa, jūs saņemat 160. Tā kā mums vairs nav jāiet uz augšu, mums vairāk līmeņu nav, tad vienkārši atgriežoties dimantā, mēs vēlreiz tātad uzdāvināsim 20000. Lai būtu vieglāk jums saprast apmēram, cik tad paliek jūsu makā no šīm dāvanām, kad jūs izejat šiem visiem dāvanu līmeņiem cauri, es esmu uztaisījis tādus nelielus slaidus, ja, kā jums parādīt, kā tas izskatās. Nu, tātad, ja mēs atceramies, mums bija uzkrājojošais līmenis, tas saucamais kūpers, kurā jūs izvēlējaties, vai nu jūs krājat ar 12,50 sākat, vai nu ar 25. Šinī līmenī jūs atgriezties nevarat, jo tas ir domāts tikai vienu reizi, lai jūs sakrātu un varētu uzsākt tātad ceļojumu pirmajā līmenī bronzā. Savukārt bronzu pabeidzot, jūs esat 400 tātad uzdāvinājuši silvera līmenī un 100 jūs esat atgriezušies atpakaļ uz bezgalīgo bronzu. Savukārt 300 ir palikuši jūsu makā. Tās ir dāvanas, ko jūs tiešām esat saņēmuši un tās arī paliek pie jums. Ja mēs izejam silveri, tad pie mums paliek 1200, zeltā mums paliek 6200, platīnā jau 15000 un dimantā, kā jau mēs rēķinājam iepriekš, tie ir 140000. Nu, redzat, tā kā varat droši ņemt kalkulātoru un salikt kopā un izrēķināt, cik jūs varat saņemt dāvanās, izejot tātad pirmo reizi visus šos līmeņus. Bet pats interesantākais ir tas, kad jūs esat izgājuši visus šos līmeņus un atrodaties viņos visos vienlaicīgi. Nu, lūk, un tad šie cipari jau ir pavisam savādāki mums, ja? Ja mēs skatāmies šādā veidā, tad bronzā atkal uzdāvinot 100 USDT dāvanā, mums paliks vienmēr mūsu makā 700. Sudrabā mums paliks 2800, zeltā mums paliks 11200, platīnā 35000 un dimantā 140. Tā kā, nu, es jums atstāšu arī mājas darbu, tāpēc es neesmu te uzlikusi gala ciparu, mājās sarēķinat, cik tad jūs varat saņemt dāvanās. Nu, tā kā mums ir tāds joks, kad izējot 5 reizes visus šos te apļus vēlreiz un vēlreiz, mēs varēsim justies kā miljonāri, jo mēs būsim dāvanās saņēmuši pāri miljonam. Un es domāju, ka tas atrisinās visas mūsu problēmas un mēs varēsim tā pavisam mierīgi teikt, esam aizgājuši pensijā. Nu, vismaz manos gados jauniešiem tas vēl nedraud. Nu, labi. Tā kā mēs dzīvojam tādā interesantā laikmetā, ka mēs praktiski esam ļoti atkarīgi no dažādām enerģijām, gan no pozitīvām, gan no negatīvām. Es atvainojos. Korona. Tad lietojot dāvanu, vienmēr atcerieties savu dāvinātāju. Jebkura dāvana vienmēr ir pelnījusi pateicību. Nevienalga, cik viņa būtu arī liela vai maza.
nu, esat tik labi uzrakstat tam cilvēkam un pasakat paldies, ka esat saņēmuši no viņa šo dāvanu vai uztaisat kartiņu aizsūtat, jo šī momentā jums ir ļoti patīkami, ka jūs saņemat, bet arī šim cilvēkam, kas sūta, ir ļoti patīkami, ja jūs liekat saprast, ka jūs esat pateicīgs par šo dāvanu. Uzdāvinot kādam dāvanu, sajūtiet prieku. Neizjūtat to, tā kā jums būtu jāatrauj no dvēseles, ja jūs, pieņemsim, esat pabeiguši bronzas līmeni, un jums ir 400 jāuzdāvina sudrabā, un 100 ir jāuzdāvina atkal bronzā, jums ir kā paliek pašiem 300. Tad cilvēki bieži tā, nu jā, un tas taču ir mazāk nekā man pašam. Bet atceraties, ka tikai dodot, ja, mēs varam saņemt atkal un atkal vairāk, jo mēs vairāk dosim, dalīsimies un radīsim citiem prieku, jo vairāk atgriezīsies pie mums pašiem. Tā nu tas strādā tie visuma likumi un es domāju, ka visi mēs to ļoti labi zinām. Tā kā jā, dāvanas došanas procesā koncentrēties uz savām jūtām, emocijām, sajūtām un tādā veidā dāvana būs noderīga gan jums, gan personai, kurai jūs sūtat šo dāvanu. Nu, pašās beigās gribētos tādus uzlikt punktiņus uz i, ko tad mēs īsti saņemam šeit piedaloties mūsu kustībā Ubuntu. Nu, es domāju, ka pats galvenais ir pašizaugsme, ja? Jo mēs varam ļoti daudz ko iemācīties. Mums ceļās pašvērtība, ja? Kopā mēs veidojam labklājību, jo tikai kopā palīdzot viens otram, mēs varam nonākt līdz šīm dāvanām, saņemt šīs dāvanas no viena līmeņa uz otru, palielinot šīs dāvanas. Protams, pašas dāvanas, es domāju, ka tas jebkurā gadījumā ir ļoti patīkams process, gan saņemt, Un ticiet man arī dot, jo tad, kad, nu, man ir pieredze, kad aizskaitot 400 dāvanā, ja tev atzvana cilvēks no Āfrikas, un tu jūti viņa balsī šo satraukumu, cik viņš ir priecīgs, ka viņš tā, es esmu tik ļoti daudz problēmas atrisinājis, es nekad neticēju, ka tā varētu būt, ka man kāds uzdāvinās. Un tieši tajā mirklī ir tā sajūta, ka tu esi tiešām izdarījis kaut ko ļoti, ļoti labu, ja? Nu, protams, prieks un pateicība, jo vairāk mums apkārt būs priecīgi cilvēku, pozitīvu cilvēku, jo pasaule mums būs daudz gaišāka un labāka. Liels paldies visiem, kas pievienojāties, kas noklausījās mūsu prezentāciju šodien. Ja vēlaties uzzināt vairāk par mūsu kopienu, lūdzu sazinieties ar personu, kas jūs uzaicinājusi prezentāciju. Tāpat neaizmirstiet pievienoties oficiālajai kopienas grupai un informatīvajam kanālam Telegramā, kur tiek publicēti visi jaunumi un atjauninājumi. Tā kā mēs tagad strādāsim katru dienu, mums būs katru dienu cita veida mazliet savādākas prezentācijas, tad ļoti laipni lūgti nākat skatāties no katra cilvēka, jūs sadzirdēsiet kaut ko citu. Ceturtdienās mums ir pilnā tātad algoritma prezentācija, kur mūsu kolēģi valda stāsta pilnīgi visu, tā kā ar karotielēm mutē, kā strādā algoritms, kā mainās dēļi, ja? Nu, plusā mums ir arī visādas citas nodarbības, tā kā sekojiet līdz informācijai kanālā un visi laipni lūgti mūsu kopienā un uz tikšanos nākamajās reizēs pagaidām atā.